Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā nedēļa apritējusi, kopš Eiropas parlaments pasludinājis Krieviju par terorismu atbalstošu valsti, ņemot vairāk Krievijas teroru Ukrainā. Šīs parlamenta rezolūcijas sagatavošanā piedalījās arī deputāti no Latvijas, Inese Vaidere. Un šorīt esam viņu aicinājuši uz interviju, lai skaidrotu, kādas sekas būs šādam Krievijas starptautiskajam nosodījumam, kā tas ietekmē vai neietekmē notiekošo Ukrainā pašlaik, un kādas iespējas terorismu atbalstītā īpašums Eiropā atsavināt efektīvāk. Labrīt! Labrīt. Par līdzinējiem lēmumiem un sankcijām pret Krieviju, ja runājam, sankcijām daudzas kārtas jau šķiet devītā tiek arī apspriesta, cik esam runājuši, bet tas ir Eiropas Savienības dalību valstu padomes, tātad pārsvarā pārziņā. Kā ir ar Eiropas parlamentu? Tas ir rezolūcijas, nosodījumi, stājas, paušana, kā mēs sakam, vai tomēr tur arī ir kaut kāda akti, kas ir vai būs saistoši dalību valstīm attiecībā uz Krievijas agresiju? Eiropas parlaments, varētu teikt, ir gan. Mēs gan izstrādājam likumus, protams, kopā ar komisiju, un tas tad ir regulas un direktīvas, un mēs arī pieņemam rezolūcijas. Rezolūcijas ir pārsvarā viedokļu paušana, jo Eiropas parlaments pārstāv būtībā visus Eiropas Savienības pilsoņus. Un ja mēs kaut ko pielemjam, tad Eiropas pilsoņu vairākums acīmredzot tā uzskat. Un šajā gadījumā šī rezolūcija man radīja tiešām lielu gandarījumu tādā ziņā, ka nu, es arī piedalījos tās izstrādē un tomēr izdevās panākt ļoti stingru rezolūciju. Es pat nebiju cerējusi, ka kreisie un galēji labēji atbalstīs šādas tik ļoti stingras formulējumas attiecībā uz Krieviju, bet tas izdevās. Un šī viedokļu spektra, tātad satuvināšanās attiecībā uz nosodījumu, tas ir bijis redzams tiešām, kā jūs sakāt, gandarījums sniedzošs, bet vai un kādas konsekvences šim lēmumam tomēr ir paša Krievija, piemēram? Jā. Un tātad par konsekvencēm. Vispirms mēs esam aicinājuši komisiju, un tas jau ir saistoši, izstrādāt attiecīgos likumus, kā īstenot šo situāciju, kad Krievija ir pasludināta par terorismu atbalstošu valsti. Mēs aicinām arī vairākas lietas, un mūs vairs nevarēs ignorēt, tātad vispirms izveidot tribunālu, kur tiks sodīti tie, kas ir izdarījuši kara noziegumus. Tas ir obligāts nosacījums faktiski arī. Jā, citādāk mēs nevaram, tas ir jādara. Tālāk mums ir arī katrai dalību valstī, piemēram, jādomā par to, kā tālāk sadarboties ar Krieviju. Un mēs esam pauduši šajā rezolūcijā, ka ir jāturpina Krievijas visaptveroša izolācija. Tas nozīmē arī Krievijas, piemēram, izslēgšanu no drošības padomes. Tas viss ir jārisina. Tas nozīmē arī to, ka mēs aicinām arī tās institūcijas, kas darbojas Eiropas Savienībā un ir saistītas vai no ar Krieviju vai ar Krievijas vēstniecību, arī tās slēgt. Kā es teicu, tā ir ļoti strikta rezolūcija un arī, piemēram, tādas lietas, kā būs Ukrainai pēc kara, kas kompensēs šos zaudējumus. Nu, mēs nepieļaujam domu, ka varētu Ukraina arī neuzvarēt šajā karā. Un šeit ir arī aicinājums izstrādāt rekomendāciju, kā konfiscēt īpašumus, un es esmu arī gandarīta, ka ir atbalstīts mans tā saucamais pilotprojekts nākamā gada budžetā, Eiropas Savienības budžetā 0,5 miljardu apjomā, 500 tūkstošu apjomā, lai izstrādātu likumdošanu, kuru palīdzēs dalību valstīm savukārt izstrādāt likumdošanu, kā konfiscēt šos īpašumus, kurus pēc tam varētu. Tas visai sarežģīts daudzpakāpju process. Tas ir ļoti sarežģīts. Likumdošana, kas palīdzēs izstrādāt likumdošanu. Tad ir jā, gadi, tas ir pilota projekts, kur pētīs, kas ir vajadzīgs, lai šo likumdošanu izstrādātu. Jo dalību valstīm likumi jāpieņem pašām. Bet Eiropas komisija šajā gadījumā palīdzēs ar saviem ieteikumiem, kādu likumu jāpieņem kādā kārtībā. Un tas ir tāds ļoti svarīgs un būtisks solis. Tā ir kaut kādu straujāku vai efektīvāku vai ātrāku iesaldātu īpašumu atsevināšanu šobrīd mēs vēl nevaram runāt nu, ļoti tālu. Tieši tā nav īpaši likumdošana stingras, tur var atkal notikt kaut kāda tiesas procesi, var iesūdzēt tur dalību valsti tiesā, ka viņi ne to ir atņēmusi, arī kā konstatēt, kuri tad ir īsti īpašumi, kas ir iesaistīti šajās noziedzīgajās darbībās. Un arī tas ir ļoti būtiski, ka nu, diplomātijā kā runāt ar valsti, kur atbalsta terorismu. Tātad ar šo valsti jau runās mazāk, diplomātiskās attiecības tiks īstenotas nu, līdz pašam nepieciešamajam minimumam. Arī ekonomiskās attiecības, kā mēs varam sadarboties ar teroristu. Tā kā šīs ekonomiskās attiecības, nu viss naftas, gāzes, ogļu, embargo, tas tiks īstenotas pēc iespējas ātri. Mēs arī aicinām nekavējoties ar šo devīto paketi, kuras izstrāda sāks šonedēļ. Tā kā
rezolūcija ir ļoti nopietna un lielā mērā arī saistoša. Kā ir ar šo visaptverošo izolēšanu no visas Eiropas puses? Vai tās balsis ir arī šajā ziņā vienotas? Jo nu, ir atsevišķas valstis, kurām ir šad tad izskanējusi konkrēta sava nostāja attiecībā gan uz Krievijas energoresursu izmantošanu, gan ar iespējamo sadarbību. Cik vienotas ir kopumā ar Eiropas parlamentu šajā nostājā to izolāciju tā visaptverošu taisīt? Un vai no Eiropas puses to taisot šo priekškaru stingrāku, tas nenozīmē, ka Krievija vēl vairāk tiek pagrūsta sadarbības ar Ķīnu virzienā. Nu, Krievijai nav vairs citu daudz partneru, kā piemēram Ķīna, ko tu tur pagrūstās virzienā, nu jau tas ir noticis, un, bet arī Eiropas Savienība, arī Amerikas Savienotās valsts sadarbojas ar Ķīnu, un Ķīna tomēr nav nosvērusies tik ļoti Krievijas pusē, kā varbūt to Krievija varētu būt cerējusi. Tā kā, nu, Eiropas Savienībā jūs jautājāt būtībā, tā vienprātība ir tomēr necerēta liela, problēma valsts ir Ungārija, arī Ungārijas Fidesz deputāti, kuri nepiedalījās, piemēram, balsojumā par rezolūciju, jo viņiem nu, bija tā kā nērti balsot pret, bet parbalsot arī, nu tā kā īsti nevarēja, nu tur ir acīm redzot tādas dziļas saknes un varbūt iespējams pat finanšu saknes, kāpēc tas tiek tā darīts. Katrā ziņā, kad es jautāju saviem ungāru kolēģiem, nu bet kāds tad ir risinājums, ja ne embargo, ja ne nosodījums, ja ne ieroču piegādes, tad nav jau atbilžu. Diplomātiski risināju, nu mēs redzējām, ka tie nedarbojas, lai cik bieži Makrons un Šolts zvanītu vai braukt uz Maskavu. Nu, tur jā, par Makronu pēdējo dienu aktivitātēm arī kritika nemazums izskan par kārtējiem centieniem šīs sarunas atjauninātu. Par viens tāds liels temats, bet saruna tomēr pabeidzot par enerģētikas vali, to lielo zaļo kursu Eiropas runājot, kā tas mainās vai transformējas saistībā ar visiem šiem ārkārtas risinājumiem, kas ir gan nu, šie griesti, naftas cenām attiecīgi gāzes ierobežojumi. Un tas viss ir citādāk nekā savulaik plānots bija zaļais kurs. Nav tik ļoti savādāk. Var teikt, ka šis karš Krievijā šo zaļo kursu nevis atceļ, bet zināmā mērā pat nostiprina. Jo ir skaidrs, ka karš ir paaugstinājis energoresursu cenas. Mēs varētu no vienas puses sākt dedzināt atkal akmeņu ogles, malku, diezpas un varbūt pat briketes skūdras, bet mums tomēr gribas dzīvot tīrā vidē, mums ir jāsasniedz arī, zinām, klimatmērķi. Tāpēc mums ir gan izdevīgi, piemēram, aizejot no Krievijas teroristiskas valsts energoresursiem, gan arī no vidas aizsardzības viedokļa, mums ir izdevīgi īstenot atjaunīgo resursu politiku, un šis virziens nav beidzies. Protams, mēs varam runāt par dažādiem mehānismiem, kā to īstenot, bet katrā ziņā šis kurss paliek spēkā, un, piemēram, tuvākajos gados ir paredzēti 300 miljārdi, lai īstenotu tādus mērķus kā divkāršs saules enerģijas izmantojuma palielinājums, vēja enerģijas izmantojuma palielinājums, arī izpēt, kā labāk ūdeņraža enerģiju pielietot. Tas viss, tā viss ir realitāte, un tur arī šos līdzekļus var iegūt Latvijas jaunā klimata un enerģētikas ministrija. Jā, nu dažos vārdos par šo, tas risinājums līdzēs Latvijai, jūsprāt, šāds atsevišķs resors, kas tieši šo sektoru pārauga, nevis starp resoru. Valsts politika ir jābūt elastīgai, un tai ir jāprot reaģēt uz tām problēmām, izaicinājumiem, kas pasaulē notiek. Un šajā gadījumā šie izaicinājumi klimats un enerģētika tiek koncentrēti vienā vietā. Jautājums ir, vai ir vajadzīga ministrija jauna. Nu, es drīkst izteikt savu viedokli, kā teikt, maz drusciņi no malas, tad mans variants bija, ko es esmu paudusi arī vienotības valdē, ka mums vajadzētu šo ministriju veidot uz vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas bāzes, uz bāzes, pievienojot šo enerģētikas funkciju, savukārt reģionālā attīstība ļoti labi iedars, piemēram, manā skatījumā ekonomikas ministrijā. Es esmu strādājis abās šīs iestādēs savulaik, jo, un arī pat dabas aizsardzība, par ko varbūt kādam ir šaubas, nu kas notiks ar dabas aizsardzību? Tā arī ir joma, kur ļoti var tikt ietekmēta gan no enerģētikas politikas viedokļa, gan no klimata politikas viedokļa. Tas viss ļoti labi izskatītos vienā resorā un, protams, ļoti iespējams ar valsts ministru palīdzību, varbūt ar šo ministru biedru palīdzību. Nu, to mēs arī jomai būtu lielāks tagad redzēt, jā, jo tas ir tagad Saeimas nolemtais, ka būs gan šī jaunā ministrija, gan arī ministru biedri. Paldies, ka atnācāt iezīmējāt šo Eiropas perspektīvu attiecībā arī uz Krievijas nosodījumu un raudzīsim, kā virzās zaļais, atjaunīgais kurs gan Eiropā, gan pie mums šeit pašmājās. Nu, galvenais, lai cilvēki interesēs.
Paldies par sarunu. Paldies. Ines Vaidere, Eiropas parlamenta.